Atbildīgā Saeimas komisija otrdien sāka skatīt deputātu ieceri par 50% atlaidi mājokļu kredītu likmēm. Atlaidi būtu jāuzsauc bankām piespiedu kārtā. Jau sēdes pirmajās minūtēs bija skaidrs, ka banku pārstāvis komisijā negaida silta uzņemšana. Kādēļ pusē no dalību valstīm kredīti ir zemāki nekā Eiribors, un tur nav problēma. Tās problēmas, ko finanšu nozare mums te mēģina iestāstīt, kas tur sāksies un pasaules gals un viss pārējais. Lūdzu, kāds varētu atbildēt uz šo jautājumu? Negribu vairāk pārāk daudz arī laika aizņemt. Mēs tiešām par šo esam daudz runājuši. Kādēļ procentu likmes Latvijā un arī Baltijā ir šāds? Finanšu nozares pārstāvis uzskaitīja vairākus komponentus, kam ir ietekme uz procentiem. Iepriekšējās finanšu krīzes pieredze, valsts risks, uzraudzības izmaksas, finanšu stabilitātes nodeva, finanšu noziegumu apkarošanas prasības. Atbildi, acīm redzot, nepatika komisijas priekšsēdētājiem. Tātad uz mūsu sabiedrības rēķina jūs noriskojiet savas pagātnes darbības, atmazgājot Krievijas un citu agresoru valstu naudas, par ko saņemot pelnītus sodus. Raidījumā jau esam stāstījuši, ka Eiropas centrālā banka, lai cīnītos ar inflāciju, centusies naudu padarīt dārgāku, dūšīgi ceļot procentu likmes. Baltijā pašlaik ir ar atrāvienu dārgākie kredīti mājokļu iegādēji visā eirozonā. Augstie procenti ļāvuši bankām labi nopelnīt. Tādēļ, lai bankas dalītos ar negaidīto peļņu, virknē valstu ievieš bankām pagaidu peļņas nodoklis. Piemēram, Lietuvā bankām jāmaksā īpašs virspeļņas nodoklis. Latvijas finanšu ministrs iepriekš de facto Lietuvas variantu nosauca par pārāk radikālu. Mēs uzskatījām Latvijā, ja mēs vēlamies, lai banku sektors turpmāk arī strādātu un arī tomēr panāktu to, ka banku sektors arī kreditē. Nu, mēs uzskatījām tik radikāli, mēs iet negribējām. Finanšu ministrija piedāvā bankām noteikt kā obligātu 20% uzņēmumu ienākumu nodokļu maksāšanu avansa veidā, neatkarīgi no tā vai no peļņas tiks izmaksātas dividendes. Viedokļi atšķiras, vai to vispār var saukt par jaunu nodokli. Ministrija lēš, ka nākamgad šādi varētu iekasēt ap 140 miljoniem eiro. Saeimas deputātu vidū valda uzskats, ka finanšu ministrijas piedāvājums banku peļņas aplikšanai ir pārāk maigs. Tādēļ deputāti apņēmušies pa virs uzmest savu variantu. Pārsvarā visi pieprasīja virspeļņas nodokli. Tātad no bankām, kas ir daudzās Eiropas valstīs ieviestas, un praktiski, lai realizētu šo atbalstu programmu, tad arī radās ideja par šādu nodevu, kas ir paredzēta tieši hipotekāro kredītu ņēmēju atbalstam. Saeimas budžeta un finanšu komisijas priekšsēdētājs Reirs otrdienas sēdē prezentēja ideju par jaunu nodevu bankām. Bija redzams, ka vismaz daļai deputātu tas bija jaunums. Bankām nākamgad katru ceturksni nodevā būtu jāmaksā 0,5% no sava hipotekāro kredītu portfeļa, jeb gadā visām kopā virs 90 miljoniem eiro. Un šo naudu bankas novirzītu, lai samazinātu aizņēmumu likmes hipotekāro kredītu ņēmējiem par 50%. Atbalsts pienāktos tām mājsaimniecībām, kas kredītiem tērē vismaz piekdaļu no ieņēmumiem un kurām kredīta atlikums nepārsniedz 4 miljonu eiro. Sēdē izskanēja gan priekšlikumi par labvēlīgākiem nosacījumiem ģimenēm ar bērniem, gan kritika par pārlieku augsto īpašumu vērtību. Jo 250 tūkstoši tā ir elitāra māja, vai elitārs dzīvoklis Rīgā. Un cilvēkiem, kas ņem tādu kredītu, naudas ir pietiekami daudz. Komisijas priekšsēdētājs Reirs uz to atbildēja, ka septembrī skatījušies cenas un vidējas 3 istabu dzīvoklis Rīgā, ne centrā, jaunā mājā maksājas 250 tūkstošus eiro. Taču aplūkojot sludinājumus jāsacina, ka pamatā 3 istabu dzīvokļi galvaspilsētā nemaksā tik daudz. To apliecina arī nekustamo īpašumu speciālists. Ja mēs paskatāmies arī jaunajos projektos guļam rajonos, kaut vai ja šī te cena šobrīd, ko mēs redzam, ir ap 2300 eiro kvadrātmetrā, ja mēs ņemam kaut vai, teiksim, šos pašus 60 kvadrātmetrus, tad tas ir atkal līdz 150 tūkstošiem. Jā. Savukārt, runājot par kredītiem 250 tūkstošu eiro apmērā, Arko Real Estate vadītājs Šmits min jaunu privātu māju tirgu pierīgā. Tam Saeimas komisijā piedāvātais slieksnis esot optimāls. Daudz, teiks, varbūt ir, tas jau ekskluzīvs īpašums ir 200 kvadrāt, bet nu, tā īsti nav. Tā parastā lietojumā platība ir mazāka, un tad pieliekot terasītes, tur ārtelpas, tad veidojās šī te kopējā platība.
Nu, šāda īpašuma tās pārdošanas cena ir aptuveni 300-350 tūkstoši tādam, nu, tad vidēji, kas ir tā īpašuma cena. Tā kā šeit nav runas noteikti par nekādu ekskluzivitāti, un ja ir runa par tādu standartu jaunā projekta pirkumu, tad tas noteikti tās summas, nu reti, kad pārsniedz pirkuma summa, reti, kad pārsniedz 200 tūkstošus. Finanšu nozares asociācija, kas pārstāv lielās bankas, hipotekārā kredīta ņēmēja aizsardzības nodevas ieviešanu neatbalst. Asociācijas pārstāvis kā viena no iebildumiem izceļ palīdzību tieši turīgajiem banku klientiem. Pamatmērķis, kurus grib atbalstīt ar šo regulējumu, jau nav trūcīgākās personas. Tās ir personas ienākumiem ar nu, vairākos tūkstošos eiro un ar īpašumiem vērti vairākos 100 tūkstošu eiro. Tādēļ tā jau ir tā problēma. Un daļa, manuprāt, no šiem labuma guvējiem ir strādā valsts pārvaldē vai ir pietuvināta politikai. Tāpēc arī tā vilkme šim likumam, protams, ir tik liela. Un es domāju, ka katrs arī deputāts, kas balso, viņš katrs domā arī par savu hipotēku. Asociācija arī min, ka procentu likmju samazināšana nonāk pretrunā ar eirozonas politiku mazināt inflāciju un kā ar kredītu atmaksu pašlaik nesokas nemaz tik slikti. Klienti, kuriem kredītu maksājumi pārsniedz 40% no ienākumiem, ir aptuveni 13%. Asociācijas advokāts intervijā min, ka par nodevu nosauktais maksājums pēc būtības nav nodeva, jo nenonāktu valsts budžetā, bet to administrētu bankas, kurām būs jāiegulda papildu nauda IT sistēmās un darbinieku apmācībā. Tas ir tas pats procentu likuma samazinājums, tikai pateikts citiem vārdiem un apsaukts citos terminos, lai iegūtu šķietamu priekšrocību tiesas procesā. Nu, tāda viltība, es teiktu, kas, par ko man jānovērtē, par izdomu šī priekšlikuma autors, diemžēl, anonīms. Kā de facto apliecināja vairāki saimes deputāti, ideja par kredītu atlaižu finansēšanu caur jaunu nodevu tiešām saistīta ar mazākiem tiesvedību riskiem, jo Satversmes tiesa iepriekš atzinusi, ka parlamentam ir liels pilnvars nodokļu nodevu jomā. Tiesa piedāvātajiem risinājumam pagaidām zaļo gaismu vēl nedeva saimes juristi. Tas nav raksturīgi īsti valsts nodevas konceptam. Tā kā tāpat tās... Apsverams ir jautājums, vai īstā vieta ir šajā likumā. Pastars arī atzīmē, ka deputāti iecere par nodevu nonāk pretrunā Finanšu ministrijas plānotajai ienākuma nodokļu iekasēšanai avansā, jo pēc būtības jauna nodeva ir izdevuma bankām. Tādēļ būšot mazāka summa, no kuras iekasēt nodokli. Ministrija arī apzinās, ka tā ir likumdevēja brīva izvēle noteikt nodokļus. Tādus, tikai tādas nodokļus, kur ir saprotami un loģiski izskaidrojami starptautiski. Pirms uzņēmumi ienāk nodokļu avansa maksājums. Un tad no šī ienākuma tālāk var arī finansēt, piemēram, sociālos vajadzības. Vairāk saimā sastaptie deputāti atzina, ka viņiem nav līdz galam skaidrs, kādēļ tiek virzīts salīdzinoši samocīts nodevas variants, nevis, piemēram, lietu vai analogs nodoklis. Mēs arī, protams, saskatām, ka šis solidaritātes nodoklis pēc Lietuvas principa, jeb banku virspeļņas nodoklis, būtu jāīsteno. Nu, es pat nešaubos, ka tas būtu labāks, loģiskāks un ņemot vērā to, ka bankām pašām no gaisa nokrīt, ja var teikt, peļņa. Un mēs mazliet esi izbrīnīts, ka pie saruna galda nepako nevienojas. Budžeta komisija jautājumu par 50% atlaidi kredītu likmēm turpinās skatīt nākamajā sēdē otrdien. Savukārt jautājumu par virspeļņas nodokli deputāti varētu aktualizēt pēc valsts budžeta nonākšanas saimē.